Pļavā, kur no visām pusēm ieskauj elektriskais gans, paveras baisa aina. Visapkārt nokosti dzīvnieki, no dažām aitām pāri palikuši tikai kauli un iekšējie orgāni. Tikmēr izdzīvojušie lopiņi pēc plēsoņu uzbrukuma pārdzīvojuši neiedomājumu stresu. Svaigi ataugušais āboliņš tiem vairs neinteresē. Tagad man šitie jēri vairāk neaugs. Ai, nu, nezinu, kā tas mācs atkopsies. Nu, vispār nezinu. Un tas ir man šķirnus ganam pūks tramdēts. Saimnieks stāsta, ka aptuveni 60 Latvijas tumšgalvu šķirnes aitu mātes ar šajā vasarā dzimušajiem jēriem uz pļavu atvedis vien dienu pirms vilku uzbrukuma. Diemžēl liktenīgajā naktī pie mājlopiem nav paguvis pielaist suņus, kuri aitas sargātu. Šitāds ir trešais, man liekas, ka tik postošs uzbrukums. Laikam tas ir pēdējais punkts, kas ir nu, aitkopībai no manas puses. Pirms saplosītos dzīvniekus no lauka savāc, postažu apseko arī valsts meža dienesta inženieris. Dzīvnieki ir diezgan daudz nogalināti. Visas nav ēstas, ir tikai kaut kādas trīs vai četras bija ēstas, pārējās ir tikai nogalinātas. Tātad varētu būt, ka šeit ir arī vilku kaut kāds. Tas nav viens vilks, tātad varētu būt vairāk un varētu būt arī kucēni līdzi. Ar aitkopību saimnieks Andrejs Traščenko nodarbojas aptuveni 10 gadus un par vilku uzbrukumiem regulāri ziņojas vietējam medību kolektīvam. Aitkopis uzskata, ka metnieki šajā vietā nav gan aktīvi, lai samazinātu vilku daudzumu. Plēsēji esot jau tik nekaunīgi, ka nākot pat apkārtējo māju pagalmos. Pa šitiem 10 gadiem nu, es no šito kolektīva medības kolektīvā vispār nekādas neredzu. Aktivitāte ar pret vilkiem. Ja šeit vilki ir ilgāk laika jau uzturējušies, mednieki var izrādīt arī iniciatīvu, prasīt atļauju vilku medībām ar dzinējiem, kas, protams, netikt liekta, bet nu, no medniekiem nekāda tāda ziņa nav saņemta. Medību kolektīvu vadītājs telefona sarunā gan norāda, ka šajā teritorijā šogad pat esot nomedīts vilks. Viņš uzsver, ka plēsoņas medīt ir ļoti sarežģīti, tāpēc nevienmēr tas izdodas. Mums notiek katru sestdienu medības. Pirmkārt, otrkārt arī individuāli mednieki brauc un medī. Nu, diemžēl medības ir tāda lieta, ka nu, viņas nav ar 100% garantija, ka tur kaut kas tiks nomedīts. Bet katrā ziņā sniega laikā, sniega periodā mēs, protams, ka medījam un arī tiek nomedīti vilki. Protams, ka brauks. Tas jau arī mūsu mednieku interesēs tos vilkus samazināt to skaitu. Zemkopības ministrija RTV rakstiskā atbildē norādīja, ka līdz septembra sākumam ir apstiprināts 51 vilku uzbrukums, kuros cietuši 133 mājdzīvnieki. Ministrija aicina ziņot par katru šādu gadījumu, jo šie skaitļi var būt būtiski, lai pārskatītu nomedījamo dzīvnieku apjomu. Pelēkā vilka pieļaujamo nomedīšanas apjomu noteica Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra 2017. Gada 27. Decembrī apstiprinātais pelēkā vilka sugas aizsardzības plāns. Praksē ir pierādījies, ka šāds apjoms nav pietiekams, bet to var mainīt, tikai veicot izmaiņas jau pieminētajā sugas aizsardzības plānā. Zemkopības ministrijā arī norāda, ka lauksaimniekiem ir iespēja apdrošināt savus mājdzīvniekus pēc plēsēju uzbrukumiem, taču ņemot vērā augsto risku, šis pakalpojums ir ļoti dārgs. Uz to norāda arī aitu audzētājs Andrejs Traščenko, kurš pēdējos gadus vairs nav varējis atļauties aitu ganāmpulku apdrošināt. Tagad saimniekam atliek novērtēt vilku baru radītos zaudējumus. Lauri Jansone, Inders Krieviņš, RTV.